Šis ir Rīgas starptautiskā kinofestivāla 5. Gads. Mūsu programma ir tik plaša kā nekad agrāk. Mūsu programma ir arī drosmīgāka nekā agrāk. Un mēs apzināti ejam uz to, lai RIGA IFF kļūtu par vienu no nozīmīgākajiem kinofestivāliem Baltijas jūras reģionā. Kāds viņam ir uzvērts? Rīgas starptautiskā kinofestivāla programma, manuprāt, tieši ar to ir vērtīga, ka viņa apvieno kā ļoti daudz debitantu filmas, tā arī filmas, kuras ir jau tikušas apbalvotas ļoti prestižos kinofestivālos. Es aicinu uz arhitektūras kino, uz interesantu pieredzi atnākt uz kino Nacionālajā bibliotēkā un skatīties tieši arhitektūras filmas. Tas notiek pirmo reizi un tik daudz. Es pat esmu ļoti uztraukusies. Manuprāt, arhitektūras filmas parasti nav tieši par kaut kādu ārkārtīgi tehnisku lietu. Viņas ļoti bieži aizskata sociālus jautājumus vai vispār pilsētu vidi. Jebkura māksla, nu, arī tā skaitā filma, kas palīdz cilvēkiem, nezinu, izglītoties, ieraudzīt kaut ko, uzzināt jaunu, ir tas, kas kopā mums palīdz visiem kā sabiedrībai augt un es domāju, kopā labāk rūpēties par to pilsētu vidi, kurā mēs dzīvojam. Paēt выражает свои идеи, свои мысли стихами. Композитор – музыкой, художник – картинами. Простой человек – какими-то простыми словами, а кинематографист – фильмами. И никакого другого способа объяснить, что я думаю, что меня волнует, что меня не дает мне спать спокойно, я могу только языком кино, что я и делаю. Šajā nedēļas nogalē mūs sagaida divas pilnas dienas ar bērnu filmām un pasākumiem. Tā ir patiešām, manuprāt, brīnišķīga iespēja pavadīt brīvdienas kinoteātrī. Un, kas attiecas uz seansiem, tad skatītāju iemīļotākajai animācijas izfilmu izlasē, ko šogad ir kā vieskurators veidojusi rakstniece Inese Zandere. Ja dažādos vecumos cilvēks var no grāmatas vai no filmas paņemt dažādas lietas. Bet ir labi, ka tur ir vairāk nekā tu saproti, jo tas nospiedums kaut kur paliek bērnā. Šis ir Rīgas starptautiskā kinofestivāla hackathons, kurā dalībnieki strādā pie virtuālās realitātes risinājumiem tieši priekš bērnu un jauniešu auditorijas. Festivāla retrospektīvas programmu sauc Popcorn Venēra. Šīs programmas vieskuratore ir Dita Rietuma. Un šī programma pievēršas sievietei kinotelpā, sievietes īpašajam skatījumam. Un tajā iekļautas ir filmas, kuras ir veidojušas izcilas sievietes režisors. Atzīmējot viņas katalogā ar divām atstiņām, Popcorn Venēras pirmais seans, atklāšanas seans notiks jau ceturtdien, 25. Oktobrī, ar Dorotijas Ārzneras filmu Līgava sarkanā. Tie, kuriem ir tirpiņas mugurkaulā, tad, kad kādā kinofilmā pēkšņi viss aiziet šrejā, kad pēkšņi parādās kaut kādas mistiskas fantāzijas ainas, un tas ir viņa tas lielākais baudījums, nu, tad tie varētu nākt uzreiz uz šo trigu, jo tur lielākā daļa filmu ir tieši tas mistiskais, tas netveramais, tas varbūt mazliet vairāk atšifrējumais nekā tieši uzrunājošs tradicionālais kino. Ja, piemēram, ja tev patīk Deivids Linčs, tad īsfilma jau ir sen pārtam tikus un vēl tālāk. Tas ir par sapņiem drīzāk. Ļoti daudz ko raksturo tas, ka Baltijas mūzikas videoklipa konkurss ir daļa no Short Riga.
tas festivāla departaments, kas visvairāk meklē jauno, avangardisko, aktuālo, laikmetīgo. Konkursā mēs rādām 18 videoklipus, kas pārstāv dažādas mūzikas žanrus un dažādas virzienus stilistiskos. Un visi ir tapuši pēdējā gada laikā, un visu veidotāji ir saistīti ar Baltiju. Tā ir kā tāda brīnišķīga ballīta virtuvē. Mēs tā to nekad neskatāmies. Un šādā veidā to skatīties, šos videoklipus skatīties uz liela ekrāna kopā ir cita pieredze. I don't take this being a jury member so serious. The film is just common way to communicate. I'm here not just a film director, I am like an audience. I'm part of audience. Bet, protams, nav nekādas labākās un sliktākās filmas. Ir dažādas filmas dažādiem skatītājiem. The world is always a compromise between jury members. Yeah, it's very fancy.